Es atsakos, tik skarbi vēsturniece Inete Lipša šodien paziņoja par iegūto gada vēsturnieka nomināciju. Viņa uzsver, nevēlas uzturēt ilūziju, ka vēstures pētniecībā Latvijā viss ir kārtībā. Pētījumi norit un zinātnieki cītīgi strādā, jo tā nav. Jau gadiem runāts par zinātnes katastrofāli zemo finansējumu, kas vēstures zinātni novedis uz iznīcības sliekšņa. Panorāmas aptaujātie vēsturnieki Lipšas rīcību saprot un atbalsta. Plašāk stāsta Anda Boša. Pietiek izlikties, ka mums viss ir kārtībā mūsu nozarē. Mūsu nozarē sen vairs nav nekas kārtībā, un mūsu nozare ir, kā saka, uz iznīcības robežas vispār. Vēsturniece Inete Lipša saka, svarīgāk par iespēju gada vēsturnieka nominācijas dēļ stāstīt par savām izdotajām grāmatām un pētījumiem, viņai šķiet runāt par zinātnes un vēstures pētniecības nozīmi šodien. Šī brīnišķīgie raidījumi pa vēsturi un viss šī vēstures komunikācija publiskajā telpā, kas man liekas šajos pēdējos gados vispār ir nu, tik krāšņa kā nekad dzīvē vai ne mūsu valstī, ka tas rada ilūziju, ka arī vēstures pētījumu ziņā, jaunu zināšanu radīšanas ziņā mēs ejam stāv uz gaisā, bet īstenībā mēs esam jau tādā vietā, kur pat gaisma neiespīd. Fundamentālie pētījumi ir apdraudēti un faktiski pat vairs nenotiek, vēsturniece ir skarba, un viss tikai finansējuma dēļ. Lipša uzsver, pērn Latvijas zinātnes padomes projektu konkursā finansējumu izpētē piešķīra tikai 7% no iesniegto projektu skaita. Ja eksakto zinātņu pētnieki var meklēt sadarbības partnerus uzņēmēju vidū, vēstures pētniecībai citu iespēju saņemt finansējumu nav. Vairākas zinātņu nozeres, tas, kas piemēram netiecās uz 20. Gadsimtu, ja, jau faktiski ir pazaudētas. Mums nav pētnieku, ja, kas profesionāli nodarbotos un kas būtu algoti, ja, teiksim, zinātniskās institūcijās, kas nodarbotos, piemēram, nu, teiksim, ar viduslaiku vēsturi, ar jauno laiku vēsturi. Ja. Latvijas politiķi, rakstot visu šīs stratēģijas par katru reizi, par, piemēram, Latviju 2030 un tā tālāk nosakot, ka zinātne ir viena no prioritātēm, tad nu, tā faktiskā reālā dzīve ir tāda, ka nekad šie nospraustie mērķi kritērija netiek īstenot. Ka vispār politiķi, man liekas, īsti neizprot, kāpēc Latvijai ir vajadzīga zinātne kā tāda. Par nepietiekamo finansējumu ir runāts gadiem, tomēr mūs nedzird. Atkal un atkal uzsver vēsturnieki. Šobrīd esam iznīcības priekšā un varam zaudēt tos jaunos, uz vienas rokas pirkstiem saskaitāmos pētniekus, kas vēl cer savu nākotni saistīt ar Latvijas vēstures pētīšanu. Jaunie pētnieki mums ir brīnišķīgi un tēmas viņiem ir brīnišķīgas un tās mums ir vajadzīgas un viņu potenciāls ir lielisks. Bet cik ilgi viņi paliks zinātnē, nu, es par to esmu ļoti, ļoti pesimistiska. Atlaisti vēsturnieki izpētes projekti, kas iekulst atvilknēs, vēstures tēmas, kas paliek neizpētītas. Bez tā visa mēs vairs nespēsim attīstīties un nebūsim paši, saka vēsturnieki. Anda Bošainis Kupčs, Latvijas televīzija.